Nekad nav par daudz atgādināt par drošību ceļu satiksmē. Sevišķi, ja runa ir par bērniem un jauniešiem un vasaras sezonu, kurā gan uz ietvēm, gan ielām parādās būtiski vairāk velosipēdu un skrējriteņu, gan elektrisko, gan parasto. Arī mēs šorīt atgādināsim drošas pārvietošanās pamat principus, kurus turpinot pērn iesākto izglītojošo kampaņu, lai kā lielais, šogad palīdz ielāgot kampaņas galvenais varonis asfalters. Kādas ir galvenās ielu gudrības un kā panākt, lai bērni satiksmē piedalās ievērojot noteikumus, pārunāsim ar Satiksmes ministrijas sabiedriskā transporta pakalpojumu departamenta direktoru vietnieku Jāni Kalniņu. Jā. Labrīt. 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 Asfalters arī mums ir jau ieradies, viņš iepeldēs ik pa laikam kadrā. Mēs... Labrīt, asfalteris. Labrīt. Ja? Mēs arī sveicinamies. Te viņš ir, bet jā, nu ne, bet ne pirmā reize, ne pēdējā, kad mēs runājam par šo tematu ceļam gaismā, par riskiem veselībai, runājam arī pavisam nesen ar mediķiem par elektroskrēteņiem. Bet interesanti, es gribētu sākt ar to, ka aptaujā bija pārliecinoši vairākums Latvijas iedzīvotāji, kas uzskata, ka visi jāvelk obligāti ķiveres, gan velospēdu, gan skrēriteņu vadītājiem, bet 39% atzīst, ka nekad nevelk paši. Te sanāk, ka nu, faktiski mazie nu, laiž kā lielie. Jā, ja lielie nevelk, tad nu, mazajam arī tas piemērs nepārāk labs. Nu jā, tik tiešām tas arī vecāku piemērs būtu ļoti svarīgs, bet šeit arī mēs šajā kampaņā atgādinām pašiem bērniem, ka nenoliedzami ir jāatcerās pie šiem drošas braukšanas principiem un arī šī te ķivera, ja ir šis te kritiens, tad palīdz pasargāt no smagām traumām. Bieži vien, tieši kā es minēju, arī mediķi mums vērsa uz uzmanību, kad pēdējos gados ir ievērojami pieaudzis šādu traumu skaits, un tāpēc ir svarīgi gan lietot ķiveri, gan atcerēties arī pārējos drošas braukšanas pamata principus. Un īpaši tagad, kad mums sākas šī te aktīvāka velobraukšanas un citu mikromobilitātes rīku sezonu, tad tie principi būtu jāņem vērā. Ja mēs runājam par šo drošību, par pārvietošanos bez liela un lieka riska, arī ja mēs runājam par pareizību, es ticu, ka jūs rīcībā ir arī kādi dati par to, tad cik labi jaunieši pārzina šos pamatprincipus? Nu, diemžēl tā tendence rāda, ka atkārtošana zināšana māte, tādus specifiskus datus varbūt mēs apkopot neveicam, bet mums ir šī te velospēdu vadītāja apliecība. Tur droši vien, kad ir, kur augt, jo ne visi zina, ka tā ir, kā teikt, jābūt jāiegūst, ja vēlas braukt ar velospēdu vai elektroskrētini. No cik gadiem vajag velospēdu apliecību? No cik var? Ar elektroskrētini var no 14 bērniem, no 10 gadiem jāiegūst, un tad attiecīgi līdz šajā auditorijā to var arī iegūt bez maksas. Tā, tas, tad vienkārši jāvēršās pie, jārunā ar vecākiem, lai palīdz šo te apliecību, tā teikt, sakārtot un var piedalīties satiksmē jau kā šis te kampaņas saukas laid kā lielais. Bet Jā. Vai tiešām ir runa par zināšanu trūkumu vai to ignorēšanu? Vai nav tā, ka ir tie, kuri apzina noteikumus, bet nu, vienkārši laišu kā pagadās? Nu, te ir tā, ka droši vien tā atkārtošana, kā saka, bieži vien palīdz, bet varbūt tas pieredzes trūkums, jo bieži vien cilvēki mācās no savas pieredzes, nevis no cita pieredzes. Un arī šajā te kampaņā mēs mēģinām šiem te bērniem saprotamā veidā un valodā iesaistot arī tā saucamos influencerus ar dažādiem saukļiem un piemēram rādot, kā tad tu vari būt, kā saka, kā lielais un braukt droši. Un tad arī daži saukļi, ko mēs lietojam, lai tad palīdzētu šīs te pamatlietas vieglāk atcerēties. Tur dažas nosaukt, ja. Gājēju pārēju pirms šķērso, apstājies un abas puses vēro. Kad ar velosipēdu brauc, skaties, kur minies un trauc. Nu, tie tādi kā saukļi, kas varbūt palīdz tā zemapziņā šīs te pamatlietas vieglāk atcerēties. Un tas... Nu, tas ir tas, kā jūs esat viņu personificējuši, jā. Padomdevējs, asfalters. Nu, tur tas, droši vien vārdu spēle, asfalters vai asfalters iznāk. Jā. Šajā gadījumā rīmju veidā tie padomi tur tiešām ir sagrupēti. Arī es drīkstu arī vēl vienu rīmīti, ja mēs esam jā. Vēl vienu piefiksējuši arī ar skrējriteni uz ceļa skatīties, steidz telefonā vienreiz lūkoties beidz. Šajā kontekstā par viedierīcēm runājot, cik tās ir nu, nopietnas biec un apdraudējums. Nu jā, tad pirms šīs te kampaņas veicām aptauju, kur 58% iedzīvotāji par galvenajiem bērnu šiem te riskiem arī min, kad ir novērots bērni bieži lieto šīs te viedierīces un tiešām arī nespēja pilnībā pievērsties šī te rīka vadīšanai un tad var arī sekot kritiens. Tā, tas arī ir tāds aspekts, kurš arī jāņem vērā, jo nu, braukšana ar velospēdu vai skrēteni nav savietojama ar, kā saka,
neapkocītu. Jā, tieši tā. Bet nu kāda tad ir tā labā parauga vai kaitīgā, piemēra loma? Es domāju, šeit jūs vairāk fokusēties tieši uz mazajiem, uz to primāro auditoriju, kas būtu bērni jaunieši, vai arī pastarpināt to, tam, tam autoritātēm, kas ir pašiem mazajiem ģimenē, vecākiem. Nu, respektīvi, ja neviens ķiveri nevelk, braucot nu, tad mazajiem, varbūt no asfaltera tur tā, kaut kur aizies grausīm tas vairāk nekā te. Nē, nu šī te kampaņa tieši ir bērnu auditorija, kas ir tas saucamie līdz 24 gadiem, tā kā šeit baigi mēs... daudz tā plaša tā diapazons bērnu, ja 24 jūs pa bērnu jau saucat. Bērni un jaunieši, bet ņemot vairāk, ka šeit influencer arī ir dažāda vecuma, tad iesaistot viņus mēs arī kaut kādā veidā palīdzam viņus viņu valodā saprotamā uzrunāt un kampaņas, kas uzrunā tieši vecākus, tās droši vien ir jau citas. Un arī tas kampaņas, no liedzami, ir tāds pasākuma kopums. Un katra kampaņa vienu otru papildina un, tā teikt, palīdz plašāk tad, pievērst uzmanību satiksmes drošībai. Nu ko, tiešām paldies. Paldies par atgādinājumu vēlreiz. Arī Asfalters LV. Pavisam noteikti varam atgādināt šo, šo adresi. Pa burtiem jau Asfalters, jā, Valters, jā. Lai nemeklē uz asfalta neviens neko. Un tad, nu jā, dažādas tēzītes arī tur, telefonu lietas pilnīgā mierā, satiksmi nesalaid galīgā sierā, tāds es arī vēl izlasīju. Vēl būtiski aicinām aizpildīt testu šajā te vietnē, kur ir šie te principi, kas ir jāatcerās, un tad, tad izpildot šo testu, arī saprast, vai tu esi droši vai neesi, un ja neesi, tad pildi to testu vairākas reizes pēc kārtas, un tad jau, kas saka, saproti savu zināšanu līmeni. Izsijāt sevi līdz maksimumam, kvalitāti nospicēt un tad jau attiecīgi nokārtot tiesības un doties satiksmē droši. Paldies, paldies par sarunu, Jānis Kalniņš un Asfalters Doets, pārstāvot satiksmes ministrijas sabiedriskā transporta pakalpojumu departamentu, lai sasniedz dzirdīgās ausis. Gan lielās, gan mazās. Paldies. Paldies.